Tumši zils ar baltu svītru Latvijas karoga proporcijās. Šādu valsts prezidents šundeļ apstiprināja Latgales vēsturiskās zemes karogu. Un heraldikas komisijā to sauc par vēsturisku brīdi, jo šis pēc sarkanbalts sarkanā ir otrs oficiāli apstiprinātais karogs. Tikmēr Latgalē jau gadiem gan māju pagalmos, gan pie pašvaldību iestāžākām plīvo nedaudz atšķirīgs karogs. Kāpēc tā plašāk stāsta Dinī Jemeļānova? Kronēts grifs uz sarkana ģērboņa formas ir priekšplānā zili balts zilajām joslām karogiem, kas plīvo mastos pie vairākām Rēzeknes novada iestādēm. Vizuāli un koloristiski man šķiet, ka šis ar grifu ir diezgan pievilcīgs. Tas, kas šobrīd ir apstiprināts bez grifa, ir nedaudz parasts, varbūt garlaicīgs. Tomēr pārvaldnieks uzsver, kāds rīkojums ir, tāds ir, tas tiks pildīts. Tiesa nesteidzoties. Lai mastā neplīvotu izbalējuši karogi, tie tiek mainīti apmēram divas reizes gadā. Tā kā, piemēram, pie Ozolēnes tautas nama nesen uzlikts jauns, nākamreiz to mainīs visdrīzāk pēc pāris mēnešiem. Zīmīgi, ka turpat netālu Rēzeknes novadā darbojas uzņēmējs, kas ražo karogus. Māris Rumaks neslēp, ka tieši viņš ir tas, kurš pirms apmēram 15 gadiem karogu ar sarkano ģērboni izveidoja. Ja suitim ir savus karogus, tad par ko mūsim nē? Nu, tad es soku pietēt tu lītu un atradu, ka cenais mūsu ģērbons ir nu, navas, kā ir tagad oficiālais tas ģērbons uz zila fona, bet vecais bētīšu uz sarkana fona. Karogu ražotājs runā par laiku, kad Latgales teritorija ietilpa Žečpospolitas valstī. Ja tiek lietots šis karogs ar šo te svešas valsts ģērboni, pēc tam valsts ģērboni, kur, kā jau es minēju, ir pretendējusi savā laikā uz Latgales zemes pievienošanu savai teritorijai. Tad iedomājieties, cik tas ir pretrunīgi. Vēl karogu izmanto, piemēram, Latgales partija. Šobrīd gan partijas vadība skaidro, ka karogs nebija apstiprināts kā tās oficiālais simbols. Prognozējot, ka tuvākajā baldes sēdē jautājums par nula kā apstiprinātā karoga lietošanu tikšot pārrunāts. Tu vari pacelt mastā pie domas un arī pie savas, un arī pie savas mājas, arī pie savu uzņēmumu. Tu vari pacelt sarkano karogu un blakus tam tumši zili balti, tumši zilo, un viņi būs absolūti pilnīgi vienādi šajās proporcijās. Un tas būs divkāršs pagodinājums un sveiciens valstī savai. Privātpersonām lietot karogu ar sarkano ģērboni nav aizliegts, bet pašvaldībām gan par to draud administratīvais sods, jo likums nosaka, ka tās drīkst lietot tikai tādu simboliku, kas ir oficiāli apstiprināta, precizē heraldikas komisijā. Kā nākamo, tā apstiprināšanai varētu virsīt sēlies sarkanbalts zaļo karogu. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.